Pirms gada Salkrastu jauktais koris Anima klausītājiem piedāvāja vēl nebijušu un ilgi lolotu notikumu – koncertu jūras krastā Saulrietā. Vakar nemazāk emocionāli Kristapa Krievkalna un Kārļa Kazāka dziesmu cikls krastā Saviļņots izskanēja Sentpolā, Minnesota štatā ASV, kā viens no iespaidīgākajiem Amerikas latviešu dziesmu un deju svētku notikumiem. Pirmais bija Salkrastos jūras krastā, kad mēs varējām, teiksim tā, piedzīvot un uzfilmēt to, ko arī varēja šodien redzēt skatītāji šeit Amerikā un drusciņi sajust tās Salkrastu jūras smiltis, to Saulrietu, tos mola akmeņus un tam līdzīgi, bet šī koncerta zāle. Es atnācu šeit trīs dienas atpakaļ un es šeit, nu tā, teiksim tā, es ievilku elpu un es domāju, tā, nu šī zāle būs jāpiepilda. Man šķiet, mēs to fantastiski izdarījām. Es nenormāli lepojos ar šito visu fantastisko komandu, ar šiem koristiem, ar mūziķiem un ar komponista kungu. Un sveiciens mēs sūtam Kalim Kazākam uz Latviju. Likām kājām uz skatuves, mūziku izdzīvojot ne tikai ar balsi, bet visu ķermeni, kora Anima dziedātāja vakar piepildīja milzīgo Ordvejas mākslas centra zāli. Skatītāji klausījās aizturēt elpu un aplaudēja kājās stāvot.